Atvaino, ka es vakar nevarēju ierasties. Es tagad atnācu, atvedu zeķītes. A jums bībelīte mājās ir? A bībelīte gribi lasīt? Mani bībelīte, es atvedu bībelīte, varbūt jūs gribat, jā, kurā gadījumā es iedošu. Vajag sataisīt kārtību. Čau. Čau, mīļais mans draugs. No. Tagad, cik pulkstens ir? Tagad. 2:42. Jā, es jau tev mēģināju sazvanīt, bet tev nebija. Apsēdies, lai es varu. Man tikai tā jau tā vieta maz. Es par to pečku parunāju, laikam, ka varēs, jā. Tikai jāpaciešās vēl mazliet. Ļubačka, priviet! Ну как ты себя чувствуешь, Любочка? Paskaties iekšā, tur ir iekšā zeķis, izvelc ārā abas divas zeķis, un tur bībele vēl viena, paņem bībele. Reku šitiem te, reku šitiem te ir mali. Jā, tev ir jāsakārto te mazliet. Reku iekšā tur ir. Вот зачитис. Во, Любочка. Пожалуйста, Любочка. Не за что. Еще там реку бьена бибели, типа, не за что. Я латвиш волода, он англи волода, бат, така, тур... Не, тур ир ган екша, ган. Тур ган, ган. Така, тур ир ган латвиш волода. Я, отрубился. Чтоб почитать было, что вам, Любочка, да? Тур вел зачитис, тур вел зачитис. Тур вел. Не тайсти, не тайсти. Реку вел, я... A par pečku es sarunāju, es sarunāju. Nu, vot tā. Nie za što. Nie za što, Ļubačka, vse harošo vam, dobro, ja vsigdā vam...